jautājums, ko skatīts tajā, kas ir līdzis. Skatīts arī atbalstu komitejās, un katrs komitejas virzītājs lēmums projekts ir atšķirīgs. Tātad, kā jau bija minēts, pašvaldības savienības valsts kancelejas un valsts kontrolas vēstulēs parādās šie te divi modeļi, kā ir iespējams noteikt darba samaksas sistēmu pašvaldības domas deputātiem, kuri neieņem amatu domē. Un tie ir 2%, tātad maksimālais apmērs ir 1019.2019. Gadā pēc līkuma, pēc darbinieku un amatpersonu atlīdzības līkuma. Un iespējamie varianti tātad pirmais, kas arī šobrīd darbojas domē, stundas likmes noteikšana deputātam, tad ir noteikta tātad samaksa par vienu stundu. Un tiek iesniegtas darba laika uzskaites tabelas saskaņā ar nolikumu nepārsniedzot 40 stundas mēnesī un attiecīgi pēc tā arī tiek veikta apmaksa. Un otrais variants ir gabaldarba apmaksas metode ar stundu ekvivalentu nosakot stundas katram deputātu darbības veidam mēnesī, gatavošanās sēdē, tikšanās ar vēlētājiem, dalība komiteju, domes sēdēs un citās sēdēs. Līdz ar to man abiem lēmumu projektiem no sociālo izglītības un kultūras jautājumu komitejas virzītais lēmumu projekts bija pārskatīt atlīdzības sistēmu deputātiem, izdarīt grozījumus domes noteikumos par atlīdzību atlīdzības nodu pašvaldībā nosakot gabalu darbu apmaksu. Tātad komiteja atbalstīja šo te variantu, ka tiek noteikta summa par domes sēdēm, komiteju sēdēm, par darbo ar iedzīvotājiem, un par citu deputāta pienākumu pildīšanu. Savukārt, Finanšu komiteja lēma saglabāt esošo sistēmu, atlīdzības sistēmu, kas nozīmē stundas likmes sistēmu, izdarot grozījumus atlūnas nodomes noteikumos par atlīdzību atlūnas noda pašvaldībā konkrēta punktā 2.1, kas nosaka atskaites iesniegšanu par deputāta darbu kārtību, tātad, lai šī te atskaita būtu konkrēti precīza ar paveiktajiem darbiem, ar stundām un arī ar, ja tas ir darbs ar iedzīvotēm, vai tā ir tikšanās ar darbiniekiem, vai tiktu norādīts arī vārds un uzvārds personas, kuru tātad var apliecināt, ka šāda tikšanās ir notikusi. Jautājumu, lūdzu. Nebūs? Tad es varu uzdot jautājumu Finanšu komitejas lēmumam. Tātad īsts veikto pienākumu un darba rezultātu apraksts. No saprotams, jā, cilvēks, deputāts pieraksta, ko viņš ir darījis. Personas, kuras var apliecināt pienākumu veikšanas, veikšanu vārds un uzvārds. Kas tas tāds? Ja kur ir konfidencialitāte? Varbūt es pieņemsim, mēs neesam ne no vienas saraksta, ne no vienas partijas. Mēs jau to es biju pret priekšsēdētāju. Kāpēc man viņam viss būtu jāstāsta, ko es kā deputāts daru? Ar kādām personām es tikos? Ja tu gribi saņemt naudu, tad tev vajag? Nē, es gribu saņemt naudu. Es gribu panākt rezultātu Aglonas labā. Nu, tā ir daļa. Te ir skaidri redzams. Jūs šito, Vadim, izdomājam? Jā. Skaidri redzams. Tieši mēs. Tas ir daļa. Vadim, skrienam. Jūs ka jūs izdomājat šito, jā? Es nezināju, kā iejūtas. Valēniem nesamaksāt kaut ko. Nevis par nesamaksāt. Lai zinātu, kurajā brīdī uzlikt pat nošku, lai nesasniegtu rezultātu. Tas ir manas domas. Drīkst man pajautāt tev. Tu 19. jūnija 7 stundas, kā deputāts strādā. Tas ir skaidrs, ka jūs jautāsiet. Nē, nu pastāstiet, ko tu kā deputāts septiņas... Jūs man jautāt kā cilvēkam vai kā deputātam. Tu jau saņem algu par to. Uzrakstiet rakstis piesniegumu. A, ko tu tās kaut? Septiņas stundas, tad to nevajag uzrādīt. Tas, kā tu teici? Tu teici 4 stundas, tā ir mana atbildība, ko es tad darīju. Ārpus ir valsts institūcijas, kas kontrolē deputātu darbu, es esmu gatavs viņam atbildēt, bet ne jums. Pagadiet. Kā, kas jūs tad? Tome pieņem lēmumu, 9 deputāti pieņem lēmumu.
Es jau biju ierosinājis, varam uz valsts kontroli sūtīt visus... Ne, valsts kontroli jau brauc, tad bija jādomā, ko prasāt. Ļoti labi, nekādu pretenziju, par katru stundu atskaitīsimies. Nu, tā kā es pajautāju, šodien sēde par atlīdzību, varbūt es jūsu variantam piekritīšu, tikai pastāstīja man lūdzu, nu, kaut kāda mēneša, jau 5 stundas. Šitam jautājumam būs proaktīvīgi gājien no jūsu puses, bet man arī jums ir piedāvājums, ja jūs tik gudrs. Es gudrs, jā, paldies, es jums piekritu vairāk tālāk neturpinu. Atsakāties lūdzu no atalgojuma. Ar mieru. Ar mieru. Iedodiet Vadimam. A, es varu neseņemt, varat nepārskaitīt man. Nē, nē, lai viņš uzrakstu oficiālu iesniegumu. A, kāpēc tu man spieši atteikties vai kaut kā? Tā arī būs. A, tu pajautā varbūt krimanam, cik es saņemu? Man ir pilnīgi vienalga, cik jūs saņemu. O, dežēl, kā tu tur speciālisti? Jo šeit varētu izveidoties interesanta situācija. Kā tā var būt, ja deputāts neseņem algu, tad... Tas bija jau vēsture. Nē, nē, nē. Gudrinieks. Kāda vēsture? Gudrinieks esat jūs, jūs tikko pasteicāt. Es gudrs, a tu gudrinieks. Jogadājums. Tā ir pavisam cita lingvistika. Ho, ho. Tad rakstīsiet... Gudrs un gudrinieks, jā. Jogadājums, jā, un... Tad man ir jautājums, jūs... Tad viss ka jūs neteiksieties naudas tikai tā, parunāsiet un viss es tāpēc maksu. Es daru tā, ka neviens nesaņem to algu. Protams, jo. Ar kādu mērķi? Ar mērķi kalpoju tautu. Ja? 100 eiro tas ir baigais noziegums, vai ne? Nu, par kādu dienu tu vari atskaitīt? Es jums ne par vienu, ne par vienu. 5 stundas. Ne par vienu es jums neskaitīšos. Nu, tad man lūgums varbūt priekšsēdētājs, ja ir darba tabeli, kā viņš uzskata, ja rakstiski pieprasīt, paskaidrot, lai būtu visiem deputātiem zināms, ko var 8 stundas darīt ārpus domes. Ja ir sēde, tā ir sēde. Ārpus domes darīt. Uzrakstiet, kurš likums jums to ļaus darīt, uz kāda normatīva akta pamata. Man jums būtu jāatskaitās, jo es esmu pret šo priekšsēdētāju, man viņam nekas nav jāpaskaidro. Pagaidi, es esmu noņem to viņu, ja tu pret. Noņem viņu. Es jau biju prasināju. Tu palasi likumu par pašvaldību. Man patīk vai nepatīk, viņš ir priekšsēdētājs. Nomaini, jā. Tev ir pieredze nomainīt priekšsēdētājs. Jums ir pieredze. Man ir, jā. Lielāko kļūdu, ko varētu izdarīt savā dzīvē. Aglomas labā pie tam. Kāda konkrēta? Priekšsēdētāja nomaina. Kāda konkrēta priekšsēdētāja? Es noņēmu ar... Jēzus, a par Antonu tu nepārdzīvi? Tagad ģests ir pārdots, meži pārdots, tā ir jūsu atbildība. Mana, a tu, a tu? Es balsoju pret. A, es kā balsoju? Jūs par. Vēlreiz? Jūs par balsojāt priekšsēdētāja noņemšanu un jaunā ievēlēšanu. Andrīts, es tevi varu iesūdīt. Man ir priekšsākums tā, ja cilvēkstā telpā izplati nepatiesu apmelojušu informāciju, ka es esmu pārdevis Hesu. Es Hesu neesmu pārdevis. Nu, tur mēs vēl parunāsim. Ielādot to kārtīgi. Un, jūs varat man skaļi, draudēt, cik es tev neko nedraudu. Nu, neģaziniet. Es tev nedraudu. Rakstat, rīkojaties, lūdzu. Man nekas nav jāraksta. Lūdzu. Tu raksti. Rakstat, rīkojaties, paskatāsimies. Tā nav bija taisnība. Tiksim līdz tam arī. Tiksim. Čak, ka deputāti par 5 stundām strādā un nevar pateikt, ko viņš darīja. Nu, vienkārši, man būtu... Ot es šodien 2 stundas lasīju publisku pārskatu. Nu, ir rezultāti. Rezultāti? A tu izlasīji? A jums rezultāti ir? Pagaidi, man ir rezultāti, a tu izlasīji kaut ko? Rezultātu nav. A kas rezultāts tev? Pasteigā tikai, jā? Nu, stāstīt, kas man ir problēma, ir rezultāti, zināt. Kādi rezultāti, jā? Sev, sev, sev un kaimiņi? Ja jūs neredzējāt problēmu, tad jūs neredzēsiet arī risināt. Kādi rezultāti ir tev? Nē, tas ir skaidrs. Nu labi, tad nemūdēlūt. Vienkārši tiek novērst uzmanība no aktuālākām problēmām. Pastāstīt, tu saņem algu, pats par vienu dienu. Tu pastāstīt, kā es gribu mācīties no gudriem jauniem, jā? Tramba turpinātājiem, jā, Facebooka un Twittera. Kā man nopelnīt naudu pašvaldība? Deputāts, stulbs, stagnāts, degenerāts, ja? Neprotu. Sarakstīt 5 stundas, es ārpus domē kaut ko daru. Nu, pastāsti, ko tu dari, ja? Par ko jūs te uztraucaties? Es nē, es vienkārši man smieklīt, ja? Par ko jūs te tad patriots nevar prasīt naudu. Un par savu naudu tu vēl negribi atskaitīt. Es teiktu, atdot to naudu labdarībai. Protams, ir institūcijas, kurām institūcija. Jāskaitās. Institūcija, kurā maksā mēs, domes deputāti, tā pieņemā, ja? Dome tev maksā naudu. Jā, ne valsts kontrola tev maksā. Valsts kontrola uzreikina var sarakstīt. Es jums piedāvāju atsakāties vispār, Jurijā, ko jūs šeit runājat? Līdz būs gads, jūs 12 000 eiro būsiet saņēmuši. Ko jūs izdarījāt?
Neko? Atsakāties no neko. Jūs taču ielielojas sabiedrības labā strādā. Neko. Lūdzu, uzrakstiet lapu, ka jūs atsakāties naudas un atgrieziet 12 tūkstošus ar rotāse. Atgrieziet 12 tūkstošus ar rotāse. Ne tu mani taisīji, ne tu mani regulējas. Nē, nu tad nevajag šeit uzroties. Par ko jūs saņemāt 12 tūkstošus eiro? Es to taisu. Par ko? Nu jūs taču tādā atnācāt strādāt. Nē, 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 nē. Jūs atnācāt strādāt tautas labā, tātad jūs varat strādāt bez maksas. Es tā saprotu, pareizi. Nepareizi saprotu. Tu nepareizi to, ko jūs saprotu. Ja saņemāt 12 tūkstošu eiro, un kas ir pa gadu izdarīts, pārdots? Uzrakstiem oficiāli pieprasījumi, priekšņus var atbildēt. Nē, tas ir... Ja tu par sevi nevar atbildēt, ja tā ir figņa kaut kāda. Figņa esat... Jūs zināt... Dvižuha, tā, dvižuha, jā. Visi ir dvižuha, jā. Protams, ka dvižuha. Jā. Labi, tad atgriežamies atpakaļ pie jautājuma. Alūs? Pie deputāta atlīdzības. Pie deputāta atlīdzības. Tāpēc mēs te vēl izdebatējāmies. Parasti tā nenotiek sēdēt komitejās. Nu, tā nav vajag, ja? Nav kam jau. Man ir ierosinājums izņemt tos tātad personas, ar kurām kaut kas ir darīts. Jūs skatu, tas ir, nu, kāds sakars jums vispār ar kādām personām deputāts komunicē? Kāda jums gatoja daļa? Andrī, tu pat, ja tu pavelti to darīt, tad man pilnīgi vienalga. Nu, pat 12 tūkstoši es noteikti to nedarīju. Tu vari darīt ar iedzīvotājiem, ko tu gribi, neprasi naudu, nu domes. Nu, es arī daru daudz ar iedzīvotājiem. Es naudu neprasu. Kā tu neprasi naudu? Tur ir vienīgi es sevi uzmanīgi. Es pajautāju, nevienam nav, izņemot tevi. Es jums jau iepriekš teicu, jūs darat visu, lai noņemt katru aktīvo cilvēku vagonā. Ai, tu jūs esmu arī. Ir kas aktīvs? 20 gadus jūs tā darījāt. Jā, es saglabāju aglonu. Jūsu laiks iet uz beigām. Tu man pasvesti, kas bija pie tā autoostas? Jūs likāt pretenzijas, ka viņš var nebija tu būvē, tu biji iepirkuma komisija, tu tā nervozē, tu biji... Ir kādas autoostas? Ot šeit autoostu aglona. Kāds kas ar tev? Kas ar viņu? Nu tā parakņies vesture, un tad nestāsti par visādām lietām. Es runāju par šitiem diviem Nerunā, gadiem, par to, ciriešu hesu, tu pavisam nevari runāt, tu interešu konfliktā. Tu par zini? Ciriešu hesu, es jums varētu pastāstīt to, ko jūs runājat par kāpnēm kāpjot lejā, un tad, kad bija pārstāvju Vadim, nevajag šeit, jā? I sabiedrībai mēs arī šito pastāstīsim. Mēs kas? Mēs un AGB? Tie, kuris jūs 3 gada bija nosaukuši. Jūs vari stāstīt par mani, ko tu gribi. Daiešu vai vēl kaut ko pastāstīt. 7 stundas tu ar iedzīvotām runājam. Kas tas ir? Kas tur vēl? Kāds vēl grupējums tur ir? Ar ko es esmu saistījis? Tā, man jautājums finanšu nodeve. Jā, sociāla komiteja izstrādāja savu priekšlikumu, ja segumu atrada viņi. Algas palielināšanai. Nu, šobrīd ir 7200 paredzēt algas. Jā, un cik plānot? Izmantota 2643 atlikuma, či 3556 eiro. Nu, to katram deputātam līdz gada beiga 84 eiro aprēķinātās. Nu, tas atbilst to, ko sociāla komiteja gribēja. Gribēt tā ir viena lieta, ja segumu vajag atrast, ja mēs segumu, diemžēl, neatradam, ja gudri deputāti no sociālās komitejas var. Paldies, es tur jau nerovies, es no šitajā sasaukumā noteikti nē, paldies. Tā kāds tu pārmērts. Tev ir cerība nākošreiz? Man ir cerība, ka jūsu vai šeit nebūs nākošreiz. Tu par mani nepārmērts. Beidzot cilvēkiem acis attaisīties. Ko tu vari attaisīt? Tu par sevi attaisīji acis. Nu, redzēs. Drosmīgs tev. Protams, ka drosmīgs tev. Tā kā man jautājums, jūsu sociāla komiteja izgudroja izmaiņas atlīdzība nolikuma. Kur segums? Kur segums? Nu, jūs manu balsojumu redzējāt? Es negribu tev redzēt balsojumu. Sociāla komiteja ir lēmums. Jūs visu lēmumu projekcijā, lūdzu segumu. Nosauciet, kādu summu jūs tur plānojat. Pagaidiet, dalai tā. Sociālā komitejā tika pausts, es nezinu, jūs bijat toreiz? Es nebiju priekš šitā te bija. Poga bija. Viņa teica, ka budžetā ir paredzēti līdzekļi sakarā, ar ko deputāti nobalsoja par tādu. Nu, mans ierosinājums bija palikt pie vecās sistēmas 40 stundas, strādēt 250 vienalga. 40 stundas viss un iesniedzam atskaitas. Tas bija mans ierosinājums. Tas tika noraidīts,
Tik apstiprināts šitas... Ir kas mūsu finanšu komitejas lēmumu projekta ir pretruna ar tavu? Tu baidies pateikt ar kādu cilvēku, ka tu rīt līdz vakaram runāt? Es nevis baidos, bet es ievēroju konfidencialitāti, jo es uzskatu, ka visiem... Kas tev teica, ka tā informācija būs izplatīta? Gribam parunāt par informācijas izplatīšanu, varbūt. No. Jūsu saraksta biedri ir daudz, ko pasakās. Man saraksta biedri, ja tu prasi saraksta biedri. Kā dokumenti noplūdā. Varbūt viņš nedos, nezinu. Nu, pasakā, vieros ir nekrimināla lieta. Drīkst es aizsaisīt lūpu deputātam. Pirmām kārtā, jebkura... Es paudīs viedokli, kurš grib tagad aiztaisīt muti deputātam. Kad melo, sēdē, kad sēdē, melo, ka notiek nopludināti dokumenti. Kurš Facebookā raksta no svešiem profiliem, ko šodien apliecināja jūsu vīrs. Jā, un man ir audio, kura vīrs pasaka, kā viņš par tevi pasmējās. Jūsu audio ir riktīgākās montāžas kārtas. Jā, jā, jā. Nē, tad es sapratu, mēs varam ņemt vērā. Komitejas priekšlikums, jo pats Andris jau piekrita, ka tas ir labi, 40 stundas. Tikai izņem ārā tos vārdus un vārdus. Nu tā, ka mēs precizējam, lai nebūtu tā, ka vienkārši rakstu 18 stundas, es domāju, ka rīt varbūt būs sēde. Nu to jūs varat tā rakstīt. Nu jūs tā rakstīt. Nē, jūs, nē, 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 šī tā nav rakstīt. Kas tu rakstīt? Nevajag maldināt sabiedrību. Pagaidiet, nu tu pastāstīt, vēlreiz pastāstīt, 7 stundas. Jūs pat no viena eiro neteiksieties, es taču zinu. Uzrakstāt tagad uzreiz iesniegumu, ka jūs atsakāties no algas. Strādāš sabiedrības labā bez maksas. Domāju, patriots, ko parakstam? Nē. Ko parakstam, patriots? Es tak sūdīgs deputāts, ko par tevi? Davai, ko sarakstīsim vienošanas, visi rakstam. Es arī es domāju, ka cilvēki ļoti labi saprot. Tad cilvēki saprot, jā, tikai tu saprot. Nu, gribi naudu, godīgi vajag patīk. Ej strādā. 100 eiro? Ej strādā. Tas ir kas? Tas nekas. Tas ir kas? Ziedu bērniem. Ja cilvēks godīgi strādā, kas tu ir godīgi nevar pateikt ne par vienu dienu, godīgs. Kāpēc? Nu, pastāsti. Kā jūs varat mani apvainot? Es teicu, ka, ko tu darīji tādu datumu? Teicu, es neteikšu. Nu, viss. Jums ir kādā gadījumā neteikšu. Jo es jums jau pateicu savu es finanšu, jums. Es finanšu komitejas vietnieks. A jūs varat noņemt tos atalgojumus pilnībā? Es ar mieru tev personīgi. Visiem deputātiem, šī priekšsēdētājiem, 12 tūkstošus nost, nu, un pludmalē uzliksim normālu guļbūli. Jā. Tātad saku, ka šodien dienu priekšsēdētājs neseņem ne centu, bet katru dienu darbā būsiet. Nu, tas šantažu var turpināt? Nē, nu, tad paskatīsimies, vai nu tad ir korupcija. Nu, davai tā kā, Krīmans noliec mandātu, Daniel, noliec mandātu, samaksā vēl pašvaldība, ka tu biji deputāts. Nu, vēl kaut ko, nu, ko? Nu, jau Hesu. Nu, Krīmans, vēl kaut ko, davai, davai. Valiņas, darīt kaut ko. Jā, cilvēks no rīta līdz vakaram atrodās darbā un neseņem atalgojumu, tad pastāv liels korupcijas risks. Labāk godīgi pateikt, jā, saņemu savus 100 eiro par savu ieguldīto darbu, nekā te tēlot baigos naudas ziniet nepelnītājus, jā. Pastāv risks korupcijā. Kurā vietā? Nu, to mēs jau redzēsim. Tu par sevi vai par ko? Es tā nesaprotu. Tā kā nevajag novērst sabiedrības uzmanību no akla. Ko tu runā? Par saviem vārdiem, ko vienu reizi vari atbildēt? Nu, es par saviem... Mopēdē notrieca cilvēks, pierādīja. Caurē un visi produkti, tu pierādīja? Nē, jūs tagad neklauziet muļķības. Tu pierādi, ko tu tur knabam tur, jā? Notrieca cilvēku, 100 eiro, 200, jā. Tev ir fakti, tev ir konkrēti pierādījumi. Cilvēku notrieca motosiklis, jā? Jā, fakti ir. Ir cilvēks, kas ir. Slēdzins ir kaut kas, nu poliet. Nu, tu teica, vilkoju visu. Nē, jūs visi. Varat labi, pīši, labi, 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 Nu, pēdējais laiks. Jā, jūs nav pretrunās. A, par ko? Par abiem? Nu, tad tāpēc arī katram jābalsu tikai par vienu. Balsu, jā. Pagaidiet, nu, pastāstiet par savu. Kā es jūs to redzat? Kā deputāts, jā, viņam ir jāsaņem atalgojums. Kaut kā Viss lūdzu konkrēti precizēt, cik? Vismaz 50 eiro un plus nostrādāt rastu. Jā, kur lēmumu projektu? Sociāla nu, komiteja, kāds? Izrādās, ka Andris neprasīja algu. Nu, viņš tak neprasīja algu, viņš prasa 40 stundas. Tikai uzvardus negrib parādīt, ar ko runā. Nu, protams, vai jūs esat vienas? Kautrīgs. Es arī esmu nodokļu maksātājs, strādāju sabiedrības labā, un es viņam nekādīju. Kā izsmieklis, tad cilvēki var vēl tevi apriekt. Galu galā, ja mēs tādī gudri, tad visi ne centu neseņemam.
pilnīgi nevienu centu. Lūdzu, sarakstīju, visi kopā parakstīsim. Es tam ir. Jūs uzrakstāt. Kāpēc man vajag grāt? Tu man jūs varat priešteikties no savas algas? A? Lūdzu, droši, davai, ja visi es šodien parakstīšu. Es varu atpust arī par šo gadu, ja pusi, ja. Tā ir, kad cilvēks pasaka pagaidi, godīgi. Nu davai, pasaka dari godīgi. Tu, cilvēks, ja patriots, davai sarakstīt. Es ko parakstīšu. Ko jūs ko tu baidies? Pričom tu čas patriots? Nu tāpēc, ka tu patriots, ne es? Es tak visliktākais, tu vislabākais, jā. Davai, attieksim, es labākais. Nu, labākais, nu, ir tāda profesija, kur to drusku regulē. Arī ir profesija, kur drusku tā, jā. Jā, regulē, jā. Jā, varam. Ja cilvēks pārliecina, ka viņš vislabākais, nu, klinika. Ne tikai klinika apmeklē ar tādām problēmām. Nu, citi stacionālās. Balsosim pa katru atsevišķi. Sociālās komitejas lēmu projektu un finanšu. Nē, nu nav. Tad pie sociālās komitejas lēmu projektu jāliek otrais punkts, skatīt vēlreiz finanšu komiteju ar konkrētām summām. Šobrīd ir tikai lēmums pārskatīt atlīdzības sistēmu bez konkrētām. Es varu vēlreiz atkārtot. Sociāla komiteja viens cilvēks solīja, ka priekšniekam mēs nomainīsim un sāksim strādāt. Neko jūs kur nedarāt, izņemot ar skaistiem frāzēm, mēs gribam pamainīt atlīdzības nolikumu un atdot to darīt finanšu komiteju. Pārīdz ir tas anāk, ja? Mēs gribam skulptūru, nobalsojam, skulptūra skaista, finansējuma nav, kad mēs to taisīsim, neviens neko nesaprot. Mēs nav jums vietnieki, vēlreiz atkārtojam. Ja jums nekāda cita priekšlikuma nav, mēs sagatavojam savu stulbu priekšlikumu, ja? Bet jūs gatavojat savu, tikai segumu atradiet. Un tagad es jūs papildināšu, neviens neko nesolīja. Ja mēs runājam par aktuālu problēmu, bet nebija solījums. Kas nebija? Jūs visu laiku tā runājat, zinat, kameru priekšā, nu nepatiesu informāciju pasniegt. Kad nepatiesu informāciju? Tur ir cilvēki, jūs kas jūs nepazīst, un tādi pārējie šeit visi ir briesmoļi. Tā nav. Tu teici. Solīja, jā, es vēl pierakstīju, kur solīja. Kurš solīja? Kur solīja? Tālāk, lēmums ir pieņemts par skulptūru, ir pieņemts lēmums? Ir lēmums pieņemts. Kāds? Kāds lēmums? Doma piekrīt, ka taisīt skulptūru. Nu, tālāk. Tālāk. Kas taisīt? Krimanam taisīt vai? Jā, jūs kurš vienīgais bija nemais... pret? Nē, jums vienīgais lūgums vienkārši nemaisīties. Mēs bez jums uztaisīsim. Bez divas sēdes nebija jums nekāda labuma. Kaut kā jūs neko nevarat izdarīt. Taisīsim lūdzu tikai nemaisāties. Nelienam. Nu, davai, skulptūra. Kad būs datums, kad būs skaidrs? Jā, kāds skičs? Šobrīd pēc aktīvi strādājam. Aktīvi strādājam. Turpināt strādāt. Kas sakas ar atlīdzības? Jā, varam nolikt. Kāds sakas ar atlīdzības? Jā, priekšlikumu patiem. Tad Jana teica 84, sanāk, jā? Nē, es paigrinu, šobrīd ir atlikums deputātu algam 4556 eiro līdz gada beigam. Lietuva par brūto algu ar visam nodokļiem. Es pareikināju šitu sumu ir 9 deputāti. Kādam sanāk 84 eiro apreikinātu? Nevajag. Uz 8. Priekšnieks neskaitās. Uz 8. Uz 8. Pareizi. Tad uz 84 eiro, jā. Mēs varam izvirzīt tā, ka 50 eiro plus nosvēlētos stundas domas sēdē. Varbūt atbilstoši darba algā fonda. Es līdzu priekšlikumu 50 eiro plus nosvēlētās stundas. 50 eiro. Tas ir garantētā summa? Mēneša. Nē, vienkārši mēneša algā 50 eiro plus nosvēlētās stundas. Tā kā būtu noteikti konstantu summa 50 eiro par tikšanu ar iedzīvotājiem, pareizi sapratu un vēl? 50 eiro mēnesī plus nostrādātā stundā. Tas ir, nu, te ir 120 eiro. Kā, kuram citam ir nesanāks? Es arī esmu. Jā, mēs atalgojam tādu, vai dūžam tāpēc, ka... Cik jūs mums? 20 eiro. Pie 50 un 120 visiem pēcīm tūk. Kā 120? Nu kā, nu, 40 stundas. Caur vienu? Caur vienu, pa 120. Es domāju, nu, tie, kas vairāk, tie, kas strādā, tie, kas par vienu strādā. Tā kā finanšu komiteja var droši nestrādāt vairāk. Visi zini, kas tas ir budžets, jā? Budžeta jūs nobalsojat, es balsoju pret. Jūs nobalsojat, līdz ar to jūs paredzējat finansējumu. Kā es teicu, atradiet ieņemumus vēl summu, tad varam runāt par dalīšanu.
viens otrs tur attiekties no algas, ja davai visi. Bet ne visiem algu, 120 eiro, deputātiem ir 10, labāk, 17, lūdzu, sociālajā komiteja konkrēti, kāds ir atlīdzības nolikuma punktu vai izmaiņa. Noformulēt, vot mēs nocējamies, noformulējam, ai jūsu kāds, nu to vienkārši pateikt, ja? Kā es teicu, ja es gribu, lai visi būtu veseli, nu ir tālāk. Nu, tad, nu, nosauciet konkrētu punktu, kā balsot, viss. Es priekšlikumu izteicu savu. Bet kāda punkta, tas to rakstīt atlīdzības nolikumu? Jurists, vai kur ir viņš? Jurists, jā, jā, finansisti, jā. Tā nav liela es drusku par tām stundām nepārsniec. Deputātiem drusku tā, nu, tikai nepārtrauciet, jā? Kāpēc ir jārasta stundas, lai pēc ilgāka laika, tas ir pēc gada diviem, lai nepasniegtu, ka paskatāties, viņi neko nav strādājuši, paskatāties tik maz stundu. Tikai tādēļ ir jāparāda arī savas stundas, ko jūs godprātīgi esat veltījuši deputāta pienākumu pildīšanai. Lai pēc tam cilvēki arī redz, ka jūs esat arī maksās, nemaksās, tam nav nozīmes. Es iesniedzu principiāli, man tur ir vairāk kā 40 stundas, ja man ir viena alga, varat maksāt par tām 40 stundām. Es godprātīgi visas stundas. A, tu godprātīgi nevarēji tā nevajag, rakstīt stundas un neprasīt algu. Nu, godprātīgi. Jūs atsakāt. Es neatsakos. Es neatsakos. Nu, tu saņem vienīgas deputācijas. Par 40 stundām es gribu saņemt algu. Ja tā ir rakstīt. Tu nevarēji kalpot bez maksas. Tāpēc, ka es nevaru, man vajag maizi. Ej strādāt, ej strādāt. Vai deputāts tas ir atvainojot tiesas spriedums? Tas ir pierādījums kādā reizi, ka jūs visus, kas šeit kaut ko mēģina panākt aglonas labā, vēlaties novākt atceļā. Ā, tu jau, no, tas vienīgais, jā. Cilvēki galvenais to saprot, jau. Saņem tālu, var saprast, ka tu strādā vairāk par priekšsēdētāju, jā. Jūs varat turpināt un... Kauna nav. Kauna jums nav. Es nekad nedomāju, ka jauna paudze... Es nekad nedomāju, tik mankarīga, jā, un vēl dezinformē visus, ka viņš, ja uzraksta 9 stundas, viņš skalpoja, ka deputāts kautreiz pateik ar kādu deputātu. Nu, ir kāds lēmuma projekts, tad galu galā. Nu, 7 stundas, otra grozīme, kādi priekšlikumi. Pirms vēlēšanām teicu, ka es nekad nekalpoju un nekalpošu. Strādā, jā. Strādā. Par darbu, liek atalgojumu, ja ir tās 40 stundas, jo par viņam es arī saņemu. Nostrādāju vairāk, es biju ierosinājis, noņemam 40 stundus liekas, nenoņemam, nu jūs paliekam pie 40 stundām. Es varu pateikt, ka viņi teikt, ka Pauglītis visi izto, šīdās te ķeksīši, tur 3-4 stundus, galvenais kalkulātori, lai apakšā 40 sanāk. Un tad visi jūs kārtībā. Varat runāt, un, 12 lai parādīt tās skaitlīšas pēc gada, pēc diviem, pēc trijiem, kā es strādāju, savilcis tās stundas. Vieglāk, tu uzrakst, ko tu darīji, nu paskaidro, ko tu darīji 8 stundas, nu kāpēc tu tā paslēpēji, spēlē paslēpes? Es nespēlēju, es jums jau vienreiz teicu. Nu pasaki, nu kāpēc tu nevari, nu vienalga, jebkuru dienu, lop, ko tu darīji, nu 8 stundas. Davai tā, kur jūs bijāt šodien 10? Mobiļu darīšanas. Kādas? Valstiskas. Danu? Jā. Nopietni? Jā, Andrija, valstiskas darīšanas. Dīvaini, kad Marita bija, viņa nebija darīšana, viņa bija domē, bija, kas parasta papīrus no darbiniekiem, bija labas atsauksmes. Kā jūs atgriezaties priekšņi darīšanas valstiskas? Jā, man bija darīšanas šorīt. Sjo, nomierināties. Tu jau esi nemierīgs, es esmu protams, jo es pārdzīvoju par aglonu. Pārdzīvot algu. Protams, ja pārdzīvos, ja jūs pārdzīvos, bļaujas skaļāk, un bļaujas skaļāk, un rīt būs jau cita diena, un būs viss kārtībā. Jā, jā, rīt būs cita diena. Es šitā dīvēslā neesmu. Mans termiņš pēc diviem gadiem vai ātrāk, kā jūs izlemsiet, ja es šitā ieķēries nēstai kresliņā. Protams. Nevienu brīdi nēs ieķēries. Tev toreiz piedāvāja, nāc te sēdēt, ierāva astipki. Es atvainojos. Piedod, lūdzu, jūs spruka. Var izskūt arī, zināt, zubuņi var abieji, buļicat ni paimāju, šo ir tās teiciens. Jā, to, ko tu saki, pa var abieji, tad labāk, te daudz ko vajadzētu palaist, pa var abieji apakaļ. To, ko tu publiskā telpā izplati. Ko es izplati? Dezinformāciju. Kādu? Es esmu Hesu pārdevis, tu maldini cilvēkus. Publiskā telpā. Tika pārdots kaut kas, no Hesa? Pagaidi. Atbildes jautājumu. Tika kaut kas pārdās. Hesu priekšā deputāti. Nē, nu, jurists vada komisē, oj, to es sēdīju. Labi, viņš bija parādās. Nav teikt bezjēdzīgi runā. Protams, jo es neļaušu. Tu esi demagogs, populists, un tu varu apuļot ar saupļiem. Es neļaušu novērst uzmanību no aktuālā. Jā, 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 nav ko visi tur novērš, visi kaut ko dara. Protams. Andris viens, tāpēc malacis ir. Nē, es nezinu, ka esi malacis, es tikai cilvēks. Tikai teicu vienīgais. Vienīgais vislabākais.
Jā, tu pats teici. No kādam, jā. Izdomāsiet, ka man te nav jābūt. Kaut arī. Jo, jo jūs pats nejūtat, ka jums ir jāaizir no tās krēsta. Godā vārds, Marita, pa trīs, cik trīs nedēļas bija. Un prieks bija skatīties, tu visu laiku, cilvēks strādā. Es negribu kameru priekšā teikt, ko tu te darīji, jā, draudziņi, pirmī. Nu, visas metodas, vai ne, Andrīt, ir labas. Es nezinu, par ko jūs tagad tu murgojat, kādu kameru priekšā un ko jūs gribat. Es neko neteikšu. Nu, nesakāt. Tad labāk ir nesakāt. Nesakāt, draudzi. Jā. Es nesakāt. Es saprotu konstruktīvu priekšlikumu, ka kaut kā nav pavietami. Vai var kaut ko saprast? Ir priekšlikums noņemt vārds uz vārds. Es nevēlos atklāt 50 personas, ar kurām es strādāju. Ja ir valsts institūcijas drošības iestādes, es labprāt viņiem atbildēšu, bet ne jums. Par darbībām es varu pierakstīt, jā, darīju to un to. Personas es neatklāšu. Kur tad personas datu aizsardzība? Mans priekšlikums, tad labi balsojam par Finanšu komitejas to izvirzīto lēmumu projektu, bet bez vārdiem uzvārdiem. Mans priekšlikums. Mans priekšlikums bez atlīdzības deputātiem strādāt. Priekšnieks ir priekšnieks. Mēs runājam par deputātu atlīdzību. Jā. Man jautājums, Andris, ja tu būsi šeit, tā ir kresla, tu arī... Saņemšu algu. A, kāpēc? Tāpēc, ka strādāšu. A, kāpēc tu tam cilvēkam prasē? No tā kresls nemainās, ja kas sēž. Jūs jau... Jūrim vajag atteikties, Ingūnē vajag atteikties. Nē, viņš nestrādā, Andrīts viens strādā. Protams, te tie viens čakls vīrs mums ir arī visu izlaisti. Nu, ja mums varam, tad ir pierakstījusi vēsturē. Tas taču nav 50 eiro tāda summa, ko nevar atrast. Ja Tatjana izreikināja jau uz deputātu, sanāk 84 eiro. Neviens deputāts stundas neies. Jā, pusi ir kas sūta, tad jāmeklē... Nu, vienmēr, tas, ka es godīgi pasaku. Jūs varat smieties. Nu, jūs balsot, kā gribat? Nē? Priekšlikumu atsevišķi. Jā. Jā, mans pēdējais priekšlikums. Deputātiem strādā bez atlīdzības jā, arī tiek tas... uzturēts. Jā, par es... Par to balsot, kā pēdējo kā par firmu. Kā par firmu? Jā. Par tavu priekšlikumu jāstrādā? Jā, paredzēt atlīdzības to, jā, bezmaksas strādāšana deputātiem, jā. Tad vienkārši to atlīdzības nolikumu vajag, vai viņš nav spēkā. Vienkārši ir vienas. Nu, kas par pavēlu pirautu, par tupšo? Nu, bez atlīdzības strādā deputātiem vispār rīko. Man pierunāja jauns deputāts, ka, nu, var godīgi nesaņemt. Bet, ja gadījumā mēs nepiekritam jūs vienīgais, varat droši uzrakstīt? Nu, es pats risināšu, jā. Jā. Nu, tu drosmīgs, jā, bez algas tu gribi strādāt. Pacel roku. Pacel roku. Ā, nu, tad es godīgi pateicu, čeis algas, man būtu atmaksājums. Tā, kad es būšu deputāts, jā, tā, kad es būšu... Nekad vairāk cādā nebūs. Es strādāšu bez atlīdzības, jā, es arī par to... Nu, kad būšu, tā kad es būšu kā deputāts, es strādāšu bez atlīdzības. Es strādāju bez atlīdzības, bija tāds moments. Tā, tad divi pār. Tā, pārējiet pretu. Var balsot pret? Tā, pret. Kas pret? Es pret un lūdzu ieprotokolēt. Es piekritīšu, ja priekšsēdētājs atteiksies no savas valodas. Jūs varat tur pirkstus rādīt, cik jūs gribat. Protokols. Domājieties, jūs esat valsts iestādē, mēs pārstāvam iedzīvotāju intereses. Nē, nu, ko jūs tur tagad rādīt? Visu. Nu, tālāk, kas... Nu, kas tas tā ir? A jūs varat izgriezt kadrus, lai lobēt jūrīti. A ko tu ar mani runā? Tāpēc, ka es redzēju, kā jūs saskatījāties ar acīm. Viņa pretīm sēžas, nevar man... Ā, bet jūs viņai varbūt rādījāt? Nu, vai man? Es nevaru. Vai iedzīvotājiem jūs rādījāt to? Es pieņemu, es sapratu. Ko jūs tur rādījāt? Ko es rādīju? Paskatīsimies ierakstā. Jūs kad publiskosiet, mēs to redzēsim, un šeit mēs redzēsim. O, Jēzus, tu mani... Godā vārds, es teicu tiešai. Pagaidz, vai atgriežamies apakaļ pie balsojuma. Atturēšana. Kas bija pret? Par divi, Andris bija pret. Četri pret viens. Jā, Vainis ir pret, un lūdzu ieprotokolēju ar to uzskatu, ka priekšsēdētājiem tad arī jāatsakās.
No algas. Nē, tie ir runa par deputātu. Nu, tālāk, kā es rīkstu iesim. Man tomēr ir vairāk jāstrādā. Jā, bet es nekā tev ar pingeli. Juri, davai tālāk, ej, man to ar otiņu man... Labi. Jā, tas bija priekšlikums par to finansu. Es varu atkal pēc tam balsot, ja visu vairs neko nedīk. Labi, kāpēc? Man jau nav pretrunāt. Par katru? Priekšlikums bija 50. Ja jūs neko nepateiksiet, mums būs viens deputāts, kuram Excel tabula rada, ka vēl 2 stundas viņš strādā arī dzīvotājiem. Lai būtu tas neierobežot, viņš diennakti strādā. Es strādāšu. Viņam būs, un viņam pārstās, citiem nepārstās. Pagaidīt, cik viņš var rakstīt tabula? Tad vienalga tas nenomās. Nu kā, 40 stundas vai 80 vai 280? Viņam būs uz 50 eiro vairāk. Cik stundas viņš var maksimāli rakstīt? 40 stundas. Rakstīt var cik, cik nostrādā, a saņemt var par 40. Pareizi? 40. Sopīci satakīte Olga. Sopīci satakīte Olga. Labi? Šučo. Mari, tev ir priekšlikums balsot par 50 eiro plus nostrādātās stundas. Mēs ierobežojam? Nē, 40. 40 stundas? Labi. Kas par? Darītājiem. 5. Kas par? Kas pret? Kas atturs? Lēmums pieņemts, ja? Bet sajūt, asunda maksā 5 eiro, es sāku, tu par 40. 3. 3, tad nodot mums ir 3 eiro. Tad jāmeklē finansējumu, tad vajag tur meklēt, jā. Jā, jūs teicāt uz 83 eiro. Nu, nobalsot jūs savādāk, jā. Nu, nevajag saka, lai atradīšu kaut kur nav, būs ko samaksāt. Grāvēt. Atradīšu pārdos vēl kaut ko. Grāvēt. Jā, turies, Andrik, turies ar savu, ja nepārdūšu aglonu. Mūna sāta, mūna sāta. Mūna sāta. Nepiespildīsiet. Es arī rakstīšu. Tā pieņēc, ja stundas var rakstīt, jā? Par finanšu komitejas priekšlikumu arī jā? A, kāpēc? Jā, jā, nu, pieņēc, jau lēdums. Jā, lēdums, miljončus visiem. Nezinās, ka nodilu. Toši. Labi, tad mēs varam pārēt pie nākošā jautājuma, jā? Tas drusku maina situāciju, jā.